Dziļi, dziļi elpu. Ievelkam to dziļo elpu. Un lēni, lēni izelpa. Atkal ievelku dziļu, dziļu elpu. Aiztur mazliet. Lēni izelpa. Vēl viena dziļa elpa. Aizturu, atbrīvoju plecus, uzlieku lielu smaidu sev uz sejas. Tiešām lielu smaidu, ka mēs smaidam, mums ķermenis iekrīt labsajūtā. Viņš zina, ka viss ir kārtībā. Un tad, kad mums ir viss ir kārtībā iet caur ķermeni, tad tas atslābst, viņš vairs nebēg no tīģera. Viņā var darboties lieliski imūnsistēma. Viss to, ko mums vajag šobrīd, lai mēs aizsargātu, lai būtu veseli, viss tas sāk darboties. Izelpa lēni. Ar elpu, ar smaidu uz sejas, mēs sākam šo meditāciju šodien. Tad pasēžam tiešām tādu pusminūti, smaids liels pa visu seju. Iedomājamies, kā mēs uzsmaidam savām pēdiņām, sienceļgaliem, iegurnim. Visas kājas mēs uzsmaidam. Paldies, ka man ir tāds spēcīgs, stiprs kājas, kuras var aiziet, aizskriet. Paldies, un katram iziet cauri pa orgāniem, ko viņi jums dod, kā jūs viņus izbaudat. Kādi mums ir skaisti reproduktīvi orgāni, kādas mums tur baudas mēs varam iegūt, cik forši, ka mēs varam pārēst un vētrā viss pārstrādājas, bet pirms tam jau mēs uz mēles sajūtam tās garšas, tādu garšīgu paldies savam ķermenim izsakam, ka viņš var sēdēt mierā, labsajūtā, brīnumā. Būšanā. Dziļas elpas. Dziļas ieelpas, dziļas izelpas. Es pateicos, es apzinos, es esmu klātesoša. Šobrīd, šajā brīdī. Un man izdodas. Mēs šodien ceļosim uz bailīgām vietām. Es jūs vadīšu. Tajā brīdī, kad jums aizraujās elpa, vairs negribās elpot, un es arī atgādināšu, jūs vienkārši ievelkat dziļu elpu vēderā un lēni izelpu. Var arī vienmēr uzlikt tajā brīdī rociņus vēderu, lai jūs tiešām sajūtat, ka es to dziļo elpu. Un izelpot var arī būt tāds nopūts, kā tāds ja? Dziļas ieelpas un tāds lēns izelpas, bet izelpas var tiešām tāds, es visu smagumu izelpoju ārā, ja? Un tā kā mums tā tēma ir par bailēm, tad mēs ceļojam uz kādu vietu, kur mums pavisam nesen bija baila. Tas var būt tiešām fiziski baila, gandrīz nokritām, gandrīz avārija, gandrīz kaut kas, vai arī tas var būt tāds psiholoģiski. Vienkārši bailes no kaut kāda, kas ir no sarunas, no kaut kādas izdomājuma, kas tur mums darbā pa šausmām, ja kaut kādas šausmas galvām. Aizsim uz to situāciju. Iedomājamies, kā mēs viņu aprakstītu. Kāda tā būtu? Es šorīt domājot par šo tematu atcerējos kādu gadījumu, kad es bija laikam 18 vai 19, es gāju jaungada naktī uz autobusu cauri parkam Luksemburgā, un tas parks tur tāds, tumšs parks. Jaungada nakts, pulkstens kaut kāds 1, un sēju cauri, un pieskrēja puisis un vienkārši iegrābjās man pakaļā. Un šeit ir tas brīdis, kur jūs savā stāstā varat pasmaidīt. Un es saprotu, es esmu parkā viena, un kāds man tikko ir aizticis, uzmācies vienalga, kā es to varu, bet drošības nav nekādas. Parkā neviena cita nav, ir nakts. Jaungadā tie, kur ir uz ielām, ir piedzērušies. Man ir jāturpina ceļš caur šo parku, jo es esmu vidū, vai es eju uz apakaļ vai uz priekšu, tas jebkurā gadījumā. Sirds man sitās. Jūs domājat, vai jūtat līdz manam stāstam, vai domājat savējo. Un visu man jau elpa trūkst. Un es vēlko savu koferu
Un saprotu, es nevaru tā, ka vienkārši paņemt skriet. Es izvēlējos iet uz priekšu. Un nekā man daudz tajā laikā nebija, ne tur naudas, ne telefona, ne kaut kā ko nozagt. Bet lielākā baila vienkārši bija par to, ka tas cilvēks man pieskārās negribot. Un tās domas, protams, sāk šaudīties, kas tur būs. Un kā tikt ātrāk no tā parka ārā, tam parkam cauri. Un es jau biju gandrīz tā kā tam parkam cauri tikus. Es redzu tur tas luksofors un krustojums, kurus tikšu. Kalniņš uz leju, noripoju lejā ar savu koferīti. Un pie tā luksofora pienāk tas puisis, jo kaut kas tur bija tāds, ko es zināju, ka tas ir viņš. Un es nezinu, no kā man tāds pagriežas viņu. Man tāds jautājums, kāpēc es to izdarīju? Un tā kā tāds, nezinu, no kurienes, kaut kā man pašai elpa trūkst, ja? Tā kā iedomājieties savu stāstu šādu, to bailīgo, tā, ka jūs to tiešām izjūtat ķermenī. Es, piemēram, šobrīd jums stāstot, man arī elpa bija kaklā, bet es viņu māku regulēt. Es viņu sāku elpot mierīgāk, un es zinu, ka es stāstu, bet man ķermenis ir īstenībā diezgan baila sajūtā šobrīd. Izstāstīt sev šo stāstu, un tad, kad tā elpa pamanat, kāda viņa ir, jūs viņu sākat dziļāku ieelpu, dziļāku izelpu. To izelpu caur muti var mierīgi. Un sajūtat to mieru. Šobrīd stāsts jums ir, jūs esat atcerējušies, jūs redzējāt, kā ar savām domām jūs sevi nonesat, vai arī klausoties manu stāstu, jūs nonesat sevi baiļu zonām. Tad mēs darām ko citu. Mēs ieelpojam, izelpojam, liekam smaidu uz sevis, un es stāstu sev. Es šobrīd esmu drošībā. Tas notikums gadus atpakaļ. Tā vairs nav taisnība. Tas bija notikums. Viena maza epizode. Tas ilga aptuveni 3 minūtes. Un šobrīd es varu izelpot ārā šīs bailes. Iesim mazliet dziļāk. Un šodien iedvesmu. Taisīsim 30 reizes caur muti ielpa un lēni izelpa caur muti. Abas divas caur muti, tā kā Vima Hofa elpas, kur jau praktizējuši kopā. Tie zina, tie, kas nav, tie droši praktizē kopā un sanāks. Un tad, kad jūs izelpot, atbrīvot visu plecus, galvu, visu, ko vajag. Un vēl 10 turpinam. Izelpa, aizturam elpu. Turam elpu ciet, cik ilgi varam, atbrīvojam plecus. Jūtam, kā tā baila sajūta aizplūst no mums prom. Mēs iekāpjam patīkamā, varam uzlikt smaidu uz sejas. Labsajūtām. Kad vajag ielpojam un aizturam elpu. Un pēc tam elpojam vienkārši caur degunu. Mierīgs dziļas elpas. Es apzinos. Es esmu tā, kas izvēlās, kurā stāvoklī būt, vai tajā baiļu, ar saraustītu elpu, šausmu stāstu galvā, vai es izvēlos elpot
nonākt miera stāvoklī, labsajūtā. Man katru mirkli ir izvēle. Es vadu savas domas. Mans domas vada rīcību. Rīcība man izraisa šīs atkal citas emocijas, un kurā es šodien gribu dzīvot. Kādā es izvēlos šodien dzīvot. Es šobrīd izdaru izvēli. Un kad man atkal paslīdēs kājas, nesapratīšu, un es kaut ko ne tā būs, es atgriezīšos pie jautājuma, kur es izvēlos dzīvot. Es uzņemos atbildību. Paldies, ka jūs meditējat kopā. Dziļi ievelkam elpu, lēni izelpa. Atkal dziļa elpa. Aiztur. Lēni izelpa caur muti. Visi gaisa ārā. Es atgriežos šeit un tagad. Mans ceļojums šodien ir paveikts. Saliekam rociņas kopā. Sirds centrā. Pateicībā sev. Paldies, ka šodien biju ar sevi kopā. Paldies, ka man izdevās. Paldies, ka es paceļoju. Varam droši ņemt kladītes, kādu mirklīti pierakstīt, kādas sajūtas, kas notikās. Varam arī ar rociņas pārlikt pāri sejai, pāri acīm.